Re! Viss ēters ir te! Grūtības nokļūt ierastajos galamērķos nevien Ogres un Aizkrauklas apkaimē, kur šofera trūkuma dēļ netiek izpildīti daudzi paredzētie autobusu reisi. Slēgti vairāk reisi Jēkabpils pusē un arī Preiļu novada iedzīvotāji saskars ar problēmām sabiedriskā transporta pārvadājumos. Kopš jūlijas sākuma, kad novadātos nodrošina Sija Tukuma auto, autotransporta direkcija slēgusi 14 reisus. Preiļu novadā iedzīvotāji uzskata, ka par to nav laikus informēti. Preiļu autostā satiktie pasažieri stāsta, ka par slēgtajiem reisiem ir dzirdējuši. Daļa no viņiem atzīst, ka tas rada problēmas. Es, piemēram, da mērķi aizbraucu atpakaļ, es nevaru tiktu vai man kojam joiet vai jopalīt pa nakti. Tas arī ir. Nu, baigi gan labi. Es ļoti maz braucu ar autobusiem, bet pagaidām neko. Pagaidām visi autobusi, kuriem es braucu, iet pareizi. Iedzīvotāji arī neizprot, kāpēc autobusi vienā maršruta virzienā uzņem pasažierus, bet atpakaļceļā nē. Lieki tērējot degvielu. Tikmēr Preiļu novada domē norāda, iedzīvotāji vēršas pie tās, sūdzoties, ka laikus nav brīdināti par to, ka ierasto reisu vairāk nebūs. Pirms slēdz reisus autotransporta direkcijai šis ir jāskaņo ar Latgales plānošanas reģionu. Latgales plānošanas reģionu savukārt vēršās pie pašvaldības ar lūgumu izvērtēt šo piedāvājumu. Un, teiksim, tādas komunikācijas mums uz doto brīdi nav bijis. Vēl vairāk par reizu slēgšanu mēs uzzinājām no iedzīvotājiem. Arī Latgales plānošanas reģiona atzīst, ka šo gadu laikā pasažieru vajadzības ir mainījušās. Un uzskata, ka pirms jaunās lotes stāšanās spēkā autotransporta direkcijai vajadzēja vairāk komunicēt un skaidrot savus lēmumus. Manuprāt, tas ir drusku novēloti, jā, informāciju bija jāsniedz iepriekš, lai pirmkārt cilvēki varētu iepazīties un plānot, ja viņi nav to reisu, jā, tad plānot, kā tikt tur, kur viņiem jātiek. Autotransporta direkcija atzīst, ka ir problēmas, taču uzsver, ka informēšana jāveic pasažieru pārvadātājam. Mēs cenšamies informēt neilgi pirms šīm te izmaiņām, jo attiecīgi ātrāk informējot atkal jau būtu no efektu un defekts tādā ziņā, kad paspētu jau iespējams aizmirst, tāpēc mēs cenšamies, teiksim, to ziņu pasniegt tieši pirms izmaiņām. Pārvadātājs Sijā Tukuma Auto RTV rakstiskā atbildē norāda, ka informāciju no autotransporta direkcijas par reisu slēgšanu saņēmuši vien pusotru nedēļu pirms sāka darboties Preiļu novadā. Tā tikusi nosūtīta arī pašvaldībai un Preiļu autoostai. Iesaistītās puses gan atzīst, ka šajā situācijā iespējams kļūdu pieļāvuši visi, un pamatā tā bijusi kļūda komunikācijā. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.